Ukraina var paļauties uz nelokāmu Somijas atbalstu. Tā Latvijas televīzijā sacīja Somijas ārlietu ministre Elina Valtonena. Viņa amatā stājās šovasar ļoti darbīgā laikā. Jā, un Somijas nesenā iestāšanās NATO saspringtā drošības situācija uz Somijas, Krievijas robežas un žoga būvniecība. Par šiem un citiem jautājumiem ministre izvaicāja Paula Koškina. Hi, thank you for taking the time to speak with us. Labdien, paldies, ka veltījāt laiku sarunai. Regarding Finland's support to Ukraine. Runājot par Somijas atbalstu Ukrainai, pēdējā laikā dažās valstīs, īpaši ASV, ir mainījies noskaņojums. Daļa sabiedrības sākusi paust noraidošu attieksmi pret atbalstu turpināšanu. Kā jūs raksturot situāciju Somijā un vai Ukraina var paļauties uz jūsu nepārtrauktu atbalstu? Ukraina var paļauties uz Somijas atbalstu. Tas ir nelogāms un atspoguļojas arī mūsu valdības programmās. Ja jautāja cilvēkiem uz ielas, Somi ļoti jūt līdzi Ukraiņiem, jo arī mums savulaik ir bijusi cīņa ar padomju vāru krieviem, par lai mēs spējām saglabāt savu neatkarību, lai gan mums bija jāatsakās no dažām teritorijām. Bet Somi noteikti izjūt Ukrainas tautas sāpes, un mēs stāvēsim Ukraiņu un Ukrainas pusē tik ilgi, cik tas būs nepieciešams. In the EU, Finland has the longest border. Somijai ir Eiropas Savienībā garākā robeža ar Krieviju. Atsevišķās robežas daļās, kritiskākajos reģionos uzsākta žoga būvniecība. Kā pēdējā gada laikā ir mainījusies drošības ainava pierobežas reģionā? Robežas drošības situācija Somijā ir vairāk vai mazāk tāda pati. Šobrīd ir diezgan mierīgi, patiešām esam sākuši būvēt žogu dažās kritiskās robežas daļās, taču šobrīd mēs nenovērojam nekādas darbības, kas atšķirtos no tā, pie kā esam pieraduši gadu gaitā. Un vai mērķis galu galā ir izveidot žogu gar visu robežu? Redzēsim, tā ir gara robeža, bet galu galā žogs visticamāk ir nepieciešams. Bet tas, ko mēs ceram sasniegt nākotnē, ir, ka Krievija pārtrauc savu nelikumīgo iebrukumu Ukrainā, izved savu karaspēku un sāk ievērot starptautiskos likumus un ANO statūtus. Un tikai pēc tam mēs, kā rietumi, varētu sākt atjaunot attiecības ar Krieviju. Vai jums ir kādi plāni, kā padziļināt un stiprināt drošības sadarbību ar Somiju un Baltijas valstīm? Tagad, kad mēs esam, un cerams, ka drīz arī Zviedrija būs NATO dalībvalsts, tas pats par sevi ir nozīmīgs ieguldījums drošības un aizsardzības sadarbībā, ko mēs varam darīt kopā, kā Ziemeļvalstis un Baltijas valstis, rūpējoties par drošību ne tikai Baltijas jūras reģionā, bet arī Arktikas zonā, kas ir arī ārkārtīgi svarīgi jau tagad, bet īpaši nākotnē. Tātad šajā reģionā mēs noteikti varam paveikt ļoti daudz, bet arī kopā mēs, protams, uzlabojam visas alianses spēku, atturēšanas un aizsardzības spējas. Un es liecos domāt, ka, lai gan mēs saskaramies ar izaicinājumiem un neviens negribēja karu Eiropā 2023. un 2022. Gadā vai vispār, bet Rietumu alianse, liberālās vērtības, demokrātija un tiesiskums, mēs esam stiprāki nekā jebkad agrāk. Es ceru šo spēku balstīties un sniegt ieguldījumu, ko Somija var dot, lai mūsu vērtības nākotnē kļūtu vēl spēcīgākas. Paldies, ka veltījāt laiku sarunai. Thank you so much. Paldies, man bija prieks.